Par iespējamo ieceri augstskolām aizliegt uzņemt rezidentus par maksu, nu savu nostāju pauž arī Daugavpils reģionālā slimnīca. Priekš mums, ja tieši reģioniem, tas ir iespēja dabūt sev laicīgi speciālistus. Galvenā problēma ir tas, ka budžets ir ierobežots. Valsts budžets, ka jebkurš budžets ir ierobežots, un pats švakākais ir tas, ka par spīti visiem solījumiem, tā ir no gada uz gadu, mēs, kā veselības aprūpes nozare, nu neesam pirmo prioritāti. Daugavpils reģionālā slimnīcā šobrīd ir vairāk nekā 40 pozīcijas, kurās būtu jāstiprina speciālisti. Galvenokārt trūkstot neatliekamās medicīnas jomā un ķirurģiskajā profilā. Bet kur ir galvenā problēma? Mēs varētu droši atteikties no maksas rezidentūras vietām, ja mēs varētu runāt arī paralēli par to, kā veselības aprūpes nozare ir pirmā prioritāte. Un redzot slimnīcu vajadzības, Veselības ministrija kopā ar izglītības ministri un kopā ar universitātēm varētu piesaistīt konkrētu adekvātu budžetu, lai nosektu un laicīgi nodrošinātu cilvēku resursu piesaisti un arī nodrošinātu attiecīgu budžeta vietu, kas tā kā izveidi. Tikmēr Veselības ministrija RTV saka, radies pārpratums. Veselības ministrija šobrīd strādā pie grozījuma projekta ministru kabineta noteikumos, kas nosaka rezidentu uzņemšanas, sadales un rezidentūras finansēšanas kārtību. Un pie šī likumprojekta izstrādes aicināts iesaistīties arī augstskolas un ārstniecības iestādes. Šobrīd līdz ministru kabineta noteikumu grozījumu apstiprināšanai ministru kabinetā Veselības ministrija ir aicinājusi Rīgas Stradiņa universitāti un Latvijas universitāti pagaidām neplānot 2022. 23. Studiju gada maksas rezidentūras vietas. Kas būtiski, maksas rezidenti jeb speciālisti, kuri apgūst kādas specifiskas zināšanas un prasmes, drīkst rīkoties pēc saviem ieskatiem, piemēram, doties uz ārzemēm. Daudz to arī izvēlas darīt. Šogad Veselības ministrijas budžetā rasti papildus 5,6 miljonu eiro maksas rezidentu atalgojumam. Vēl nesen par darbu slimnīcā jaunie speciālisti nesaņēma neko. Santa Adamsone, RTV.